Re, viss ēters ir te! Bet par to, kā noritējusi balsošana Kurzemē, Liepājā, par to Ģirts Zvirbulis. Pilsētā, kurā piedzimst vējš, šodien dzimst arī jaunais Saeimas sastāvs. Un spriežot pēc tā, kāda rinda veidos pie iecirkņiem liepājniekiem, ir ko teikt par to, kādam jābūt nākamajam parlamentam. Es jau vairāk ņēmu, kas ir no Kurzemes puses. Tīri tas man uzrunāja. Lai vietējie būtu savējie. Jā, tieši tā. Pirmkārt, izslēgšanas metoda tā ļoti labi palīdz. Aha. Ko jūs pirmos izslēdzāt? Populistus. Aha. Nākamos? Gandrīz populistus. Tā kā Kurzemē jau tika pa Kurzemē arī balsot, tad jau patiesi paskatījos, jo, jā, kas no Liepājas tā kā vairāk. Ko varbūt bišķi personīgi tur pazīst kaut kur cilvēkā tālāk. Nu. Katra balss ir iespēja, tā teikt, kaut ko mainīt. Un ja mēs to nedarīsim, tad arī nekas nenotiks. Vēlētāji Kurzemes pusē bijuši tik aktīvi, ka jau dienas pirmajā pusē vairākos iecirkņos sāka beigties aploksnes, kur likt vēlēšanu biļetenus. Mēs sākumā saņēmām centralizēt aploksnes un pēc tam divas reizes pieteicām, braucām pakaļ papildus aploksnēm. Jāsaka, ka nebijām plānojuši tik lielu pieplūdumu cilvēkiem un uz doto momenti mums jau ir pilnas ar nodošanu balss glabāšanā trīs lielās urnas. Un šodien mēs esam atvēruši vēlēšanu dienā ceturto urnu un nu, nodots balss ir ļoti daudz, vēlētāji ir nepieredzēti daudz un es domāju, ka mums darba būs visu nakti. Aplokšņu trūkums jūtams nevien Liepājas pilsētā, bet arī Dienvidkurzemes novada iecirkņos. Mēs aprēķinājām apmēram kādu vidēju, jo paskatījāmies, kas bija Saeimas vēlēšanās, kas bija pašvaldības vēlēšanās, un tad kaut kādu vidēju izvilkām, bet nu, laikam bišķiņi nokļūdījāmies. Vēlēšanu komisijām ir sagatavotas aplokšņu rezervis, tādēļ iecirkņu krājumi tiek papildināti un nobalsošanas process neesot traucēts. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.